aizvadītajā piekdienā Saeimā iesniegs 2024. Gada valsts budžeta projekts un to vakar sāks skatīt arī Saeimas komisijās. Ministru prezidenta Evika Siliņa iepriekš uzsver, ka nākamā gada valsts budžeta projekts ir Latvijas drošības un ilgtspējas budžets, norādot, ka drošības jautājumi mūsu reģionā būs aktuāli arī nākamos gadus. Tāpēc plānotie ieguldījumi esot vērsti uz to, lai Latvijas robežas būtu nostiprinātas, turpinātos bruņoto spēku spēju attīstību un pieaugt Latvijas dienestu kapacitāti, reaģējot uz visu veidu izaicinājumiem. Un šorīt ministru prezidenta Eviku Siliņu esam aicinājuši arī uz interviju. Labrīt. Labrīt. Droši varam prognozēt, ka diskusijas par valsts budžetu Saeimā pilnīgi noteikti būs karstas vismaz no opozīcijas puses, bet par manevra iespējām tieši runājam par budžetu. Vai jūs, līdzīgi kā finanšu ministrus, teiktu, ka diskusija var vēl tikai būt par samazināto PVN likmi augļiem un dārziņiem vai tomēr vēl arī varbūt par kādām citām pozīcijām? Nē, nu skaidrs, ka diskusijas noteikti būs un mums būs jādiskutē, jo daudzas lietas, protams, parādās pēdējā brīdī, bet... Tas, kas ir jāsaprot, ka ministrijas un nozares iesniedz pieprasījums par 2 miljardiem. Un tad, kad bieži vien ministri vai kāds atsaucās, ka mēs taču iesniedzām, mums neiedev jārēķinās, ka pieprasījums tiešām ir 2 miljardi apmērā. Un no tā visa bija kopumā ministriem jāizvēlās, kas tad ir tās viņu galvenās prioritātes un kopumā valdībai, jo izvēle nav viegla, jo vajadzība patiešām ir daudz, bet visas vajadzības, protams, mēs apmierināt nevarēsim, tāpēc arī ir izvēlētas šīs prioritātes, lai mēs tad varētu teikt, ka šajā gadā tiešām koncentrējamies uz šīm lietām, saprotot, ka vajadzība, protams, paliek vēl vairāk. Un tāpat arī citām nozerēm, nu jā, par dārziņiem un augļiem būs jādiskutē, jo kopumā arī šī valdība nav lēmusi neko par augļiem un dārziņiem. Vienkārši šobrīd iztek tas termiņš, kas bija uz pagaidu laiku noteikts, lai būtu samazinātā likme pēc Covid un pēc Ukrainas kara sākuma. Bet ir skaidrs, ka, lai mēs atceltu tātad šādu samazināto PVN likmi, pareizāk sakot, lai mēs atkal nepagarinātu. Vai turpinātu piemērot šo 5%? Turpinātu piemērot šo atlaidi, tas maksātu 36 miljonus, un šobrīd vienošanās ir par 12, kas maksā 16 miljonus. Līdz ar to, atrodot vēl papildus šādu izdevumu, mums jādomā, nu tad skaidrs, es dzirdēju diskusiju par sporta pedagogiem, nu mēs nevarēsim atrast vēl. Tas nozīmē, ka kaut kur šīs robežas ir jānovelk, un tās izvēles nav vienkāršas. Sporta pedagogu saka, tiešām 5 miljoni nākamajā gadā. Nu, es teiktu, ka varbūt tad mums jādomā, ko darīt ar dārziņiem un augļiem, jo vēl 5 klāt 16, tas jau ir 21. Bet to ministrī, teiksim, savā pamatbudžetā vēl var rast, izglītības un zinātnes ministrī? Man grūti pateikt, kāpēc, pieņemsim, vispār sporta pedagoga neparādas pedagoga atalgojumā, jo mēs pedagoga atalgojumam esam 95 miljonus piešķīruši, tā kā, nu, tur tajā kopējā... Es būtu iedomājusies, ka tur tas viss arī ir iekšā skaidrs tādās lielās niansēs. Vislabāk zina tikai pat izglītības ministrija, ko viņi ir iesniegusi. Un šis, protams, man ir tāds, nu, zināms pārsteigums. Vai jūs prasīsiet skaidrojumu no ministras puses par šo? Es noteikti prasīšu skaidrojumu, bet viennozīmīgi jautājumi par sportu ir nu, nelīdz galam sakārtot. Es domāju, tur ir diezgan daudz darba, ko darīt. Jo mums ir jāveicina fiziskās aktivitātes gan bērnu, gan jauniešu vidū, un šobrīd finansējums sportam ir ļoti tāds, nu, sadrumstalots. Tur neskaidrība ir vairāk nekā skaidrība. Vēl par vienu konkrētu pozīciju. Nedēļas sākumā jūs izteicāties, ka pašvaldībām nākamajā gadā būs pieejams līdzfinansējums tā dēvēto mūžīgo bērnu kopšanai mājās, kā zinām, šo sabiedriskajā mediju aktualizē. Vai jums ir pārliecība, ka atklājības ministri tiešām varēs atrast šos līdzekļus un kādas indikācijas ir pat labam? Tas, jāsaka, tur ir ļoti daudz dažādu nianšu šajos piemaksās un ko tieši maksā. Tas, ko mēs esam vienojušies ar pašvaldību savienību, ka valsts līdzmaksās tiem bērniem, kas ir īpašā kopšana vajadzīga tieši jādod pakalpojumus mājās, ka valsts piemaksās pašvaldībai par šo pakalpojumu 30% maksā līdzapmērā, līdz ar to būs tāds vienāds izklājums pa visu Latviju, jo šobrīd nereti, tā kā tas bija pilnīgs pašvaldības rīcībā, nereti nu, dažas pašvaldības nespēja nodrošināt pienācīgā apmērā šādu pakalpojumu bērnu kopšanu mājās. Līdz ar to par šo pakalpojumu būs līdzmaksājums no valsts.
Jūs to aktualizējat arī tad, kad bijāt tā labklājības ministrs, tas ir šobrīd, ja? Jā, jā, protams. Tas ir, ja. Un vēl 1,2 miljonu eiro kā pirmais solis tiek minēts vismaz no ministras, atbildīgās ministras puses amatieru kolektīva vadītāja atalgojuma kāpumam. Šādi līdzekļi papildu var tikt atrast vai tomēr, jo ministrs saka, teiksim, tajā bāzes budžetā viņi ļoti nevēlētos meklēt šādu summu. Nu, viņai būtu primāri jāmeklē bāzes budžetā, tāpat kā es teiktu, kad arī izglītības ministrijai ir jāpārskata, jo tas, kas ir reizēm, nu, tas izaicinājums ir jau ministrijām bāzes budžeti un skaidrs, ka mēs nevaram atteikties no kaut kādām vajadzībām, ko mēs regulāri nodrošinām, bet ir iespējams kaut ko konsolidēt, tāpat kā mēs runājam ar pašvaldībām, skaidrs, ka ja regulāri iztrūkst kaut kam līdzekļi, ir jāskatās arī, vai mēs sistēmiski nevaram centralizēt kādas funkcijas tādējādi iegūstot arī papildus finansējumu. Tālāk, runājot par minimālo algu no nākamā gada, tad minimālā alga būs 700 eiro. Tas ir ievērojams kāpums šeit Latvijā, bet ja mēs salīdzināmies ar mūsu kaimiņu valstīm, vēl aizvien ievērojam atpaliekam no viņiem. Arī Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienība teica, ka būtu jāceļ neapliekamais minimums. Savukārt no jums ir bijusi atbilde, ka tam nepietiek līdzekļu. Vai ir zināms, cik daudz līdzekļu būtu nepieciešams šādam solim, vai tas vispār kaut kad tuvākā nākotnē būtu iespējams un kad tad mēs Varbūt beidzot varētu arī panākt mūsu kaimiņus, ja mēs runājam par minimālo algu un ienākumu līmeni. Neapliekamo minimumu. Nu, šis ir diezgan komplekss jautājums. Tas nav tā vienkārši pacelt neapliekamo minimumu. Jā, tas ir ļoti būtiski izdevumi budžetā, bet tur ir diezgan lielas bažas arī no pašvaldībām un Daļa no tātad šiem ienākumiem aiziet pašvaldību budžetos. Tātad, ja mēs vēl palielinām neapliekamo minimumu, tātad par to daļu iedzīvotāji nemaksā nodokli, un tas vēl pašvaldībai tātad aiziet sacen viņu budžetā. Līdz ar to mēs nākamajā gadā esam vienojušies, ka mums ir jāatrod veids, kā mēs vispār savādāk pašvaldību izlīdzināšanas fondu veidojam, jo šobrīd, nu, arī runājot par šo lietu tātad paralēli, ir jāsaprot, kā turpmāk varēs finansēt gan pašvaldības, kādā veidā mēs varam darba devējiem tātad nu, arī viņu prasībām atbilstošas vajadzības iedot, jo nu, nebija viegli tā diskusija arī par minimālās algas palielināšanu ar darba devējiem, tā kā šeit ir ļoti daudzas puses un kopējā tādā nodokļu diskusijā šis ir jārisina, jo to nevar izraut atrisināt. Kā es minēju, kaut ko tādu darot, mēs automātiski arī tad skaram pašvaldības un viņu ienākums. Tā kā tur ir kompleks jāatrisina gan izlīdzināšana, gan neapliekamais minimums, gan arī minimālās algas jautājums, kas arī ir labklājības ministrijas šobrīd debati gan ar darba devējiem un darba ņēmējiem arotbiedrībām. Šīs diskusijas ir smagas, ja? Nu, nav vieglas, jo pilnīgi pretējas vajadzības un tur jāatrod tāds kompromiss, bet es domāju, ka mēs to kompromisu atradīsim un jā, mēs atpaliekam no pārējām valstīm ar minimālo algu. Mm-hmm. Manuprāt, nu, mums ir jāiet uz priekšu, mēs nevaram palikt tajā līmenī, tāpēc es esmu arī gatava šādus kompromisus meklēt, jo arī darba devēji jau saprot, ka labi tas nav un nav labi arī Latvija iespundē tādā zemo algu zonā. Mums ir jāatrod veids, kā mēs tomēr varam nu, virzīties uz augšu un atrast arī tādu diskusiju un tādus atkal varbūt motivāciju vai burkānus, tā sakot, darba devējiem, kas viņus ieinteresētu, samazinot birokrātiju, uzlabojot dažādas citas prasības, kaut vai nodoku režīmu maksāšanu, atvieglojot, kas viņiem arī būtu interesanti, nu, lai nav tikai tā, ka iegūst tikai darba ņēmē. Jā, ārvalsts investors apšķīt arī norādīja tieši šo birokrātijas mazināšanu, kā mums nu, laikam tur arī ļoti daudz mājas darba darām. Jā, es teiktu, ka tas ir tāds viens no lielākajiem arī maniem izaicinājumiem, jo tur nevarēs ar vienu likumu pieņemšanu, kaut gan es esmu izdevusi aicinājumu arī saviem ministriem vērtēt, vai nevarētu mēs kaut vai iesniegumu izskatīšanas termiņus pātrināt šobrīd 30 dienas, nu, interneta elektronisko parakstu pasaulē. Tas būtu tā kā līdzīgi Igaunijā uz tam 7 dienām? Es nezinu, vai mēs būsim spējīgi uz 7, bet vismaz pusi no 30 mēs varētu samazināt, kaut vai 10 darba dienas, esmu aicinājis ministrus izvērtēt. Vismaz iesniegumu ziņā, es domāju, tas pātrināt, to arī darba devēji ir jautājuši, bet birokrātija ir izaicinājums. Mēs esam vienojušies, kad no tās lielās birokrātijas, nu, ja tā skatās uz to kā lielu kūku vai picu, tad pirmo gabalu, ko mēs griezīsim, tieši būs nekustamais īpašums un tā attīstība un viss saistīts ar industriālo parku attīstību, tātad būvniecības procesa pātrināšana, kas dot iespēju tātad gan investoriem ātrāk ieguldīt, gan arī nu, šādas projekts nepazaudēt, jo šobrīd garie būvniecības saskaņošanas procesi un nevienādā tā arī dažādās pašvaldībās attieksme ļoti mums, nu, tā sakot,
noņem vēlmi varbūt šeit ieguldīt, jo tā birokrātija ir gara un sarežģīta. Un es domāju, šis ir viens no pirmajiem darbiem, ko mēs uzsāksim, tad skatīsimies nākamajām nozerēm, kā mēs varam samazināt. Banku pretim nākšanu. Jā, bankas arī ir interesēts, lai šis process būtu mazāks. Vakar man bija banku grupa, kur mēs pāriešanu tātad fiziskām personām no vienas bankas uz otru arī samazinājām. Tātad šos papīru vajadzību un ātrumu un arī izdevumu apjomu. Tā kā es domāju, tur arī būs paralēli šis process, kas arī atvieglos tātad kopumā šo nekustamo īpašumu jautājumu. Vēl par valdības rīcības plānu, tad pirmo projektu versiju bija solīts, ka varētu sagatavot līdz šīs nedēļas beigām, pabeigt to varētu līdz gada beigām. Kas tajā būs konkretizēts? Es neesmu redzējis vēl šo rīcības plānu. Ministrijas nav vēl visu iesnieguši, tāpēc arī tikai līdz šīs nedēļas beigām vēl tiek, nu viņš saskaņots un saslīpēts, lai arī es varētu iepazīties, tad es arī tikšos ar katru ministru atsevišķi. Un es domāju, tas, kas būs izaicinājums, vienoties par konkrētiem mērķiem un izmērāmiem rezultātiem. Nu, pieņemsim, ja mēs ejam uz nabadzības samazināšanu, tad mums ir jāuzliek konkrēti procenti vai konkrētas izmērāmas vērtības, kā mēs soli pa solim ejam uz priekšu, jo līdz šim ir vairāk arī rīcības plāni bijuši pakļauti tādam procesam. Būs plāns, būs plāns, būs plāns. Līdz ar to, es domāju, tas būs izaicinājums. Ne visos punktos mēs varēsim tādus skaidrus mērķus noteikt, jo vienā daļā noteikti, nu, tas vienkārši būs kaut kādi darbi, kas būs jāizdara. Kuros punktos nevar šos mērķus Es nevaru, tā, man grūti šobrīd no tā visa lielumā to minēt, bet ir, noteikti, sociālā politikā ir ļoti grūti pateikt, nu, cilvēktiesībās arī varbūt ir grūti tādas izmērāmas mērķus, tev viņi ir jāmēra attiecībā pret tiesībām, tur nebūs tāda skaitliska mērķa, bet viņi būs izmērāma attiecībā pret viņas cilvēktiesību standartu. Tā kā tas būs noteikti tāds nu, izaicinājums, redzēsim, kā mums ar to ies, jo skaidrs, ka ministrijām arī ir jāpārorientē savus darbus, lai nedaudz pielāgotos arī valdības tam darbam, kādu mēs šobrīd esam uzlikuši, ka mēs nosakam arī skaidrus neatliekamos darbus un pēc tiem arī virzamies. Ja mēs runājam vēl par to ekonomiku nedaudz, tad tas, uz ko tiešām norādīja ar ārvalstu investoru padome, konkrēti, ka klimata un enerģētikas jomā valsts lēmumiem jābūt ātrākiem. Vai mums ir gatava tāda enerģētikas politika un zaļā kursa plāns, lai tiešām šiem ārvalstu investoriem tad arī būtu skaidri tie soļi, kā darīt ilgtermiņā? Redzēt, bija ļoti karstas diskusijas, kad iepriekšējā valdība izveidoja klimata un enerģētikas ministriju. Ļoti karstas debatas, tagad dažiem ministriem pašiem jāatbild par saviem vārdiem toreiz, kad iebild, bet ir skaidrs, ka bez tādas vienotas ministrijas mēs nekur nebūtu virzījušies. Vēl nav gads, kopš ministrija ir izveidota, viņiem ir gatavs jau gandrīz arī plāns tātad šim strateģiskajiem mērķiem attiecībā uz zaļo enerģiju, domāju, būs karstas debatas, bet viennozīmīgi tas ir nu, viens no arī mūsu šīs valdības izaicinājumiem šādu stratēģiju uzlikt, arī dot skaidru signālu investoriem, ieguldītājiem, bankām, kredītiestādēm, ka mums ir stratēģija vakar valdībā pieņēmām mājokļu pamatnostādes pirmo reizi Latvijā, dīvaini liekas, ka tā tas ir, bet tā tas ir, kur arī skaidri pateikt, mēs gribam 10 000 mājokļus, tas ir mērķis iet uz to, izbūvē, tas ir tātad arī skaidrs, ka tie ir energoefektīvi, tātad tie arī ir zaļie mērķi, daļa no šī visa procesa, kas skaidri pasaka, ka Latvija grib būt zaļa, mēs rēķinamies ar kopējo tādu arī Eiropas nostāju, bet, protams, mums ir jāsamēro tas ar mūsu iespējām un izdevumiem. Tā kā, jā, es gaidu no klimata ministrijas šādu plānu. Tas ir šajā gadā? Gaidāt plānu vēl? Es nevēlos pārsteigt, un tas nav mūsu neatliekamais darbos šajā gadā. Es domāju, labāk, lai viņš ir saskaņots ar visām nozerēm izdiskutēts. Nevis varbūt viņš iet pārāk strauji, un nu, nākamā gadā noteikti viņam būs jābūt. Vēl kāds aktuāls jautājums valsts kontrolē ir nepieciešams jauns vadītājs. Iepriekš jūs bijāt minējusi, ka varētu varbūt arī koalīcijā meklēt kādu vienu kandidātu. Kad par šo runāsiet ar saviem koalīcijas kolēģiem? Varbūt jau esat to paspējis darīt? Jā, mēs neesam par konkrētu kandidātu šobrīd vēl runājuši, tā kā tikai no nākamās, tātad no rītdienas, ceturtdienas sāks noticēt termiņš, ka varēs pieteikt šos kandidātus. Saimā un tas būs divu nedēļu laikā jāizdara. Es domāju, tātad šo divu nedēļu laikā arī koalīcijai būtu jāvienojas par savu vienu kandidātu. To tad mēs arī šo divu nedēļu laikā izdarīsim. Publiskajā telpā izskanēs, kā man tam tiktu apsvērts, varētu tikt apsvērts valsts padomes, kontrols padomes loceklis Edgars Korčāgins. Kāds ir jūsu viedoklis par viņa kandidatūru? Korčāgina kungs šobrīd izpilda valsts kontrolieru vadītāju pienākumus. Manuprāt, viņš ir gana pieredzējis, bet nu, jāskatās, vai mums nav vēl kāds cits kandidāts, būtu vismaz tādai diskusijai koalīcijas iekšēnē jābūt.
Jo skaidrs, ka no esošiem padomes locekļiem jau vien tur veidojās kāds iespējas arī izvēlēties atbilstošo kandidātu. Vēl gribējām jautāt par starptautisko situāciju, runājot jautājums par notiekošo tuvajos austrumos kontekstā ar iespējamo imigrantu pieplūdumu visā Eiropā, to starp iespējams arī pie mums, ja mēs paturam prātā arī Latvijas-Baltkrievijas robežu. Kāda ir Latvijas pozīcija šajā jautājumā? Kāda ir situācija? Jautājumā par Baltkrieviju vai? Ne, par robežu, migrantu pieplūdumu vispār Eiropā kopumā, jā. Nu, skaidrs, ka Latvijas pozīcija vienmēr ir bijusi tāda, ka mums ir jāvēršās pret cēloņiem, kāpēc vispār šādas migrācijas plūsmas veidojās, jo arī Baltkrievijas gadījumā, ja mēs nebūtu panākuši tādu Eiropas kopējo pozīciju, kad netiek ielaists vairs lidmašīnas, kuras masveidā bez jebkādiem dokumentiem ieved tātad cilvēkus, kas ir nelikumīga migrācija, tad nevarētu šīs plūsmas apturēt arī uz Baltkrievijas robežas. Bet nākamais ir jāveicina ir tātad legālā migrācija, kad mēs skaidri zinām, kas ir tie cilvēki, kas vēlas iebraukt, kādi ir viņa dokumenti, kādi ir viņa mērķi, tas ir viens. Un līdz ar to arī Latvija vienmēr ir palikusi pie šāda viedokļa, vispirms cīlamies ar cēloņiem, veicinam tātad skaidrs nosacījums legālajai migrācijai un veicinam arī šo atgriešanas politiku. Jo, ja mēs ātri nespējam nelegālos ieceļotājus atgriezt atpakaļ viņu mītnes zemē, nu tad arī mums veidojās tāds pudeles kakls un faktiski mēs kļūstam nespēcīgi. Par šo šobrīd runā arī Vācija, kad ir ātrāk jāveicina tātad atgriešanas politika. Latvija vienmēr ir bijis diezgan skaidra nostāja, ka mums ātri ir jāatgriež. Nu, vienmēr diskusija bijis par to, vai tās valsts, no kurienes viņi ir atbraukuši, vispār spējīgi viņus paņem pretī. Un par to šobrīd Eiropā arī notiek diezgan skarbas diskusijas, kā veicināt, lai nav tā, ka valsts, kur viņi ir jāpieņem, ļoti mazā skaitā ir gatavi paņemt pretī šos ieceļotājus. Mēs ar jums tiekamies novembrī, Patriotu mēnesī, priekšā Lāčplēša diena, nākamnedēļa ir valsts svētki. Svētku laikā, ko jūs teikt, ko ikvienam Latvijas iedzīvotājiem apzināties un būt skaidram par savu esamību, par savu par mūsu valsti. Man arī vērojot diskusijas Eiropā ar citiem kolēģiem, es varu teikt, ka patiesībā mums jābūt lepniem par to, ka Latvijā ir droši. Mēs varam justies lepni, ka mēs esam izcīnījuši savu valsti. Mums tas jāatcerās. To cilvēku vārdā, kas ir karavīri 11. Novembrī krituši reiz cīnoties jauni puiši par mūsu zemi, mums tāda ir. Un mums ir jāspēj sevi atrast to spēku, lai mēs turpinātu šo tādu patriotismu un arī tādu apziņu, ka mums ir sava valsts un mēs esam tie, kas to valstu veidojam. Nebūs neviens cits, kas no malas to veidos, esam tie mēs un tas laiks, kas mums ir dots, ir mūsu laiks, lai mēs to padarītu labāk. Un atstāt arī mūsu bērniem valsti, par kuru mēs varam lepoties un gribam paši tur dzīvot. Paldies par šo vēlējumu, protams, ikvienam un paldies par sarunu. Saprot šodien darba vizīte uz Igauniju. Jā, šodien vēl darba grupa un darba vizīte uz Igauniju vakarā un rīt atkal atpakaļ. Nu ko, paldies un lai arī jums šis svētku laiks tomēr nedaudz tāds mierīgāks un arī patriotiskāks. Paldies par sarunu.